Re, viss ēters ir te! Un valsts drošības dienas ziņo, ka vakar Daugavpilī aizturēts prokremlisks aktīvists, kurš sistemātiski paudis atbalstu Krievijas karam pret Ukrainu un veicinājis nacionālo un etnisko naidu un nesaticību Latvijas sabiedrībā. Pēdējās dienās aizturētais aktīvi musināja iedzīvotājus vērsties pret padomju okupācijas režīmu slavinošo objektu demontāžu Daugavpilī. Bet Daugavpilī citēju atvadīties no pieminekļiem, atnest ziedus, aizdegt sveces, nofotografēties pirms pieminekļu demontāžas aicināja pilsētas domes priekšsēdētājs Andrejs Elksniņš sociālajos tīklos. Un pēc šīm atvadām daudzi gan neizklīda. Tajā, ka situācija sāsinājās, savu atbildību Elksniņš gan nesaskata un Latvijas televīzijai skaidroja, ka pēc viņa domām bez atvadīšanās no pieminekļiem šīs naktas konfliktu eskalācija būtu daudz spēcīgāka. Tad, kad bija panākta vienošanās, ka iedzīvotājiem tiks dota tāda iespēja, par to mēs arī attiecīgi arī paziņojām, vienlaicīgi arī norādot, ka likuma prasības būs jārespektē visiem, un valsts policija arī par to norādījusi arī iepriekš. Un atkārtošos šajā gadījumā, manuprāt, tā sekas, kurā varētu būt bez šāda veida pretīm nākšanos, būtu vēl dramatiskākas. Protams, pašvaldība neatbalsta un nevar atbalstīt tādus likuma pārkāpumus, kā atrašanos sabiedriskā vietā dzērma stāvoklī vai nepakļaušanos policijas darbinieku likumīgām prasībām.